Re! Viss ēters ir te! Latviju veiksmīgi sasniegušas vēl 16 ģimenes no Ukrainas, kas Rīgā ieradušās kopā ar bērniem, kuriem ir īpašas vajadzības. Viņu nogādāšana šurp bijusi iespējama pateicoties ciešai sadarbībai starp Latvijas brīvprātīgajiem un Ukrainas sarkano krustu. Ņemot vērā bērnu veselības stāvokli, šodien šīm ģimenēm tika organizēta pakalpojumu saņemšana pagaidu izmitināšanas vietā viesnīcā. Plašāk Vita Anstrate. Ukrainiete Jūlija kopā ar 6-gadīgo dēlu Hermani ir no Krivīrihas Ukrainā. Latviju abi sasniedza vien pirms dažām dienām 40 cilvēku grupā, kurā ir mammas ar bērniem ar īpašām vajadzībām. Un ar vilcienu viņi devās uz Poliju, bet no Polijas ar lidmašīnu ieradās Rīgā. Nauda lidmašīnas biļetēm tikusi saziedota. Kad mēs ieradāmies lidostā, mums visiem acīs bija asaras. Mēs visur redzējām mūsu Ukrainas karogus. Mēs visi raudājām, jo neko tādu negaidījām. Mēs nebijām nojautuši, ka mūs tā sagaidīs. Tā kā šiem bērniem ir īpašas vajadzības, pamatā autiskā spektra traucējumi, tad garš ceļš automašīnā viņiem ir faktiski neizturams. Arī svešas vietas nepazīstami cilvēki. Viņa ierašanos pēc iespējas bērniem draudzīgākā veidā palīdzējusi izkārtot biedrība Tavi draugi kopā ar Ukrainas sarkano krustu. Visiem bērniem ir īpašas vajadzības. Tie ir bērni, kuriem ir nopietnas veselības problēmas, un mēs ļoti pateicamies Latvijas pusē, kas palīdzēja organizēt mūsu pārbraucienu. Tas bija ļoti ērti mūsu bērniem, jo jāuzsver, ka šie bērni ļoti smagi pārcieš tālus pārbraucienus, bet šoreiz mūs pavadīja ārsts, un visi apstākļi bija lieliski. Un šodien te pat viesnīcas kafejnīcā izveidots neliels bēgļu atbalsta centrs. Mēs pašlaik noformējam dokumentus un mums ļoti palīdz brīvprātīgiem, tā lai šis process būtu maksimāli ērts. Jo saprotiet, ka ar mūsu bērniem tas ir ļoti sarežģīti. Pabalstu saņemšanai un darba uzsākšanai var atvērt arī bankas kontus. Un tas viss vienu viet, bez vajadzības, kur doties. Kamēr viena mamma aizpilda dokumentus, cita pieskata viņas bērnu un tad apmainās. Šis no servisa viedokļa noteikti, kad ir daudz ērtāk klientiem, jā, jo tas, ko mēs ņēmām uz doto brīdi, ir vērā, ka šeit ir bērnu ar īpašām vajadzībām, tāpēc mēs arī reaģējām daudz elastīgāk nekā cits reizes. Viņiem tiešām tas sagādā zināmas grūtības visur doties, visur iet un darīt, tad mēs ļoti cenšamies to izdarīt šeit uz vietas, kamēr viņi ir vēl visi kopā, jo, diemžēl, kad paies divas nedēļas, tad mums viņi būs tā kā jāsadala pa iespējamām dzīves vietām. Arī Katerīna ir no Krivīrihas, viņas dēls Renats augustā svinēs 5 gadu dzimšanas dienu. Prognozēt, kas vēl notiks līdz tam, sieviete pašlaik neņemas. Galvenais, lai dēls ir drošībā un vesels. Šobrīd mums ļoti palīdz. Kopā skatāmies, kādu speciālisti ir vajadzīgi. Ļoti ceru, ka Eiropas līmenī iegūsim vairāk zināšanas par to, ko mums labāk darīt un kādā virzienā doties. Varbūt būs kādas jaunas ārstēšanās iespējas, kas mums palīdzēs. Un brīvprātīgie meklē iespējas palīdzēt. Ņemot vērā, ka ne visi ukraiņi uz laiku mitinās viesnīcās, biedrībā atkārtoti atgādina un lūdz līdz cilvēkus, ziedot pārtikas preces, kas pašlaik visvairāk trūkst. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.